Šodien iepazīsimies tuvāk ar Befrīgas spēlētāju Robertu Bērziņu. Robs ir komandas stila policists, tāpēc šodien dosimies uz Humpalam, kur Roberta uzdevums ir atrast trīs fitus komandas biedriem, kurus novērtēs spēlētāju otrās pusītes. Hello! Nu, Robi, kur mēs esam atnākuši šeit? Mēs esam Kilomax. Uzdevums ir veikt trīs komandas biedriem stila pārvērtības. Mums ir tikai šitais te, šitā te visa sekcija. Tas apgrūtinās mūsu darbu, bet nu iesim un meklēsim. Jā? Tā labi, pirmais cilvēks, ko esmu izvēlējies, ir Zoriks. Zorika man arī nāca prātā apģērb viņu tā zolīdi, bet ar tādu odziņu. Kāpēc? Jo viņš parasti ģērbjās vai nu trenuškās, vai nu džinsās. Kas tev vispār patīk humpalās, humpīšos? Te var daudz ko atrast. Te ir viss kaut kas pa bišķiņiem, kaut ko var meklēties. Tu var pabūt te 2 stundas, varbūt 2 minūtes. Bet mums te nav baigi daudz apstāties šitās. Te nevar Zorikam? Kaģiks. Tev nav? Kaģikam? Šies man uzreiz kaģika atsit prātā, ne? Kurš stilīgākais Džeks komandā? Pēc manis? Tā labi, viens fits man ir. Šitā jostiņa arī būs miškam? Jā. Viņam neturēsies gan jau. Piemēram, man jautājums par šito. No, tas ir vienkārši. Kas ir domāts šeit pa kabatiņu? Es nezinu, kādam tev vajadzētu būt stilam, lai tu šitā varētu uzvilkt. Un pa tev neko nepateikt neviens. Varbūt varētu kaut kādu Peaky Blinders. Kurš komandē ir nopietnākais? Nopietnākais? Mārs. Mārs ir ļoti nopietns. Vans. Labi, tad es šito jaku paņemšu. Un cēpura nepiestāvēs šī tieši pie jakas? Bomba. Manuprāt, ļoti labi varētu. Bomba. Robim negāja viegli, jo izskatās, ka viss labākais bija izķerts. Neskatoties uz to, tērpi atrasti, tagad paskatīsimies puišu reakcijā. OK. Viņas tev krīt nostienīgi, ja? Siksti, papi! Tāds uz celītu uzdos ar siksu. Elmet, ir! Jo Zorik fits ir. Man cepī Zorik fits. Pats vēl čurāk? Jā. Man esmu haipāk viņam dar, jo man bija bāk, ka viņus nederēs vispār nekas. Damn, nice. Vecīt. Čipā, lai tev aizstāvus, bet lai tev neies apakšē. Šķiet ģemīns, kas ir dārspars? Uzvalds kedisam. Man tā patīk mans siksni. Ne, bet tā siksni ir masa akcentiņš. Laiks vērtējumiem. Robitārbs vērtēs paši spēlētāji, Artsieva Beāta un Anrija draudzene Egija. Katra žūrijas loceklis vērtē no 1 līdz 5. Maksimālais punkts skaits ir 45, no kuriem Robim jāiegūst ir 30 punkti, lai viņš kļūtu par VF stila ministru. Anrijs nāk. Biezies. OK, davai bomba. Nu, Anri, tev komentāri, kā tev pašam patīk šis outfits? Kopumā man patīk šis outfits. Tu vēl kādreiz nāks šādā outfitā? Izies ārā no mājas? Noteikti. Kādu atzīmi tu liec Robertam no 1 līdz 5 par šo outfitu? 4. Beāta, tavas domas komentāri? Uzreiz es varu pateikt to, kas ir labais. Sākšu ar labo, jā, Robi? Labais ir tas, ka, pieņemsim, kedām ir balts iekšā, un līdz ar to tev atspoguļojas arī krekls. Nu, man bišķiņ mulsina tas cepurs lielums. Viņa noteikti viņam vajadzētu lielāk, viņa tad bišķiņ viņam rada iespīlējumu, bet kopumā ir OK. Es dotu 3 ar plus. 3 ar plus? 3 ar plusiņu. Es teiktu, ka baigi feini, jo pirmkārt tas ir neierasts skats, taču pie omis gan es neieteiktu rādīties ar tādu cepurīti, jo plikas austiņas un vēl šādos apstākļos, nu noteikti ne, bet kopumā ļoti feini un es svērtēju ar 4. Pāris komentāri. Kā tu jūties šajā apģērbā?
brīvi, jūtos brīvi. Sajūtas līdzīgas kā jaunībā. Jaunībā, kā treniņa tērpā. Andrijs droši vien tev nejautāja, bet tu pats vilkši to? Jā. Jā, jā. Tu varbūt Jāku bišķiņ. Tu gribi vienkārši no mans piecinieki izspiest, tāpēc, ne? Jāku es noteikti vilks. Pa biksēm es vēl padomātu. Bet tas ir stilīgi, tas tagad ir stilīgi. Es zinu, ka tas ir stilīgi. Es stilam baigi nesakoju līdz. Bet pēc sajūtām es liktu kaut kādi 3 krusti, 4, 3 krusti. 3,5. Sākšu to, kas ir labs. Labs ir baltās kēdes. Baltās kēdes ir bāze. Tas piestāv pilnīgi visam. Balts tēkraklis piestāv pilnīgi visam. Tas ir bāze. Tas ir perfekti. Bet noteikti vajadzētu izmantot jostu. Teiksim tā, viņam ir jau 33 gadi, respektīvi, viņš vairs nevar atļauties nesāt. Viņš vairs nevar atļauties nesāt striķu. Tālāk ejam, jaka ir apmēram divi izmēri par mazu. Nav līdzsvara, bikses ir platas, bagī stila bikses, pateikšu, kas ir plus. Atkal tu esi meklējis saskaņu uz cepuri, atsaucās, nu, trīnieks. Trīnieks, labi. Jā. Otrs žūrijas pārstāvis, lūdzu vārdu Cegija. Nu, pēc pirmā acu uzmetiena es teiktu, ka cool jacks, bet tā paskatoties jau... 18. Nu, 19. Oh, bet tā pievēršot jau uzmanību ir manām stilista kaut kāds rokraksts, bet kopumā diezgan veiksmīgi izvēle un es vērtēju ar 4. Dāmas un kungi, Kristers Zoriks. Kā ir kaut ko līdzīgi nāsā ikdienā? Augšdaļa. Es sevi varu redzēt, kas vēl kaut ko tādu bikses, varbūt nē, bet es tā kā saprotu to stiliņu. Vai tu šitā esi gatavs nosvinēt arī kādas VF svinības šosezonu? Jā, VF izcīnīs kādu titulu. Nu, mēs varam sarunāt. Ja uzvaram, tad jā. Tu man var apsolīt? Davai. Sarunāts. Kādu vērtējumu tu dod par savu outfitu? Es došu 4,5. Kopējais tēls ir gan ikdienišķis, bet tajā pašā laikā, kā jau mēs pieminējām, varbūt arī svinīgs. Kopumā es arī vērtēju šo kā veiksmīgu un arī tad, lai ir četrinieks. Tad smart casual stils, kā es teicu, balts kēdes piestāv visam. Gan mīnus ir buktas. Es šitam stilam neredzu buktas, es viņus noteikti izgludinātu ārā. Bikses tev atkal ir arī šis kā teikt, tas bagī stils, bet viss īsimā ir rītīgi forši. Bija tikai viens mīnus, nu tad četrnieks. Kādas sajūtas, Robi? Fantastisks. Esmu beigās ļoti gandrīts ar trīs saviem komandasbiedriem, kā es viņus esmu apģērbis, jo es biju mazliet viņu uztraucies pašā sākumā par to, vai derēs, vai būs labi, bet beigās, ka viņu uzvilka. Man pašam ļoti patīk viss. Esmu priecīgs, varu iet mierīgs mājās gulēt. Apsveicam Robi, kurš tagad pildīs VF stila ministra nozīmīgos pienākumus. Mēs gan nezinām, kādi tie būs, tāpēc raksti komentārā savas idejas. Spied like, subscribe un tiekamies nākamajos videos.